Tāpat kā Eiropas Grand Prix, jā, nu, tikpat labi mums šobrīd ir pilnīgi neitrāls. Neitrāla epizode, vienkārši epizode. Jā, tieši ar to arī sākam sveiciens līdzekļiem. 24. MotoGP epizode mums iet gaisā. Esam nelielu pauzīti uztaisījuši iepriekšējos posmos, bet jāsaka, šis ir īstais brīdis. Pēdējais taisnais gabals, sprinta gabals pirms finiša līnijas, divi posmi tagad Valencijā un viens Portugālē. Ļoti cerams, ka visi trīs arī tiešām notiks, bet nu, kā izskatās, te vismaz Valencijas posmi turpmākajās divās nedēļās tiešām risināsies. Sveiks tālu! Sveiciens, sveiciens Aldi tev un, protams, visiem, kas mūs skatās, tiešām pauzīte. Iepauzēm burbulī, katrs savā burbulī, bet šobrīd tiešām sprints pilnīgais. Trīs sacīksts pēc kārtas, divas vienā un tajā pašā trasē. Nu, te, es domāju, jau pēc šīs nedēļas nogales sacīksts mums atkritīs uzreiz kaut kāds pretendents skaits, kaut kas iezīmēsies, jo tagad ir pilnīgi neziņa, mums ir vairāk pretendenti visās trīs klasēs. Nepārtraukti mainās situācija, nāk kaut kādas situācijas no malas, un nu, šobrīd vajadzīgs sacīks, un tad mēs varam teikt, nu vēl ir divas, un tagad mums jau ir atlikuši tikai tie, un nu, tā matemātiskā iespēja uzreiz būtu pavisam citā. Pirms mēs sākam iedziļināties nedaudz tajā situācijā, es gribēju tev prasīt, vai tev nelieks, ka šī varētu būt dīvainākā sezona MotoGP vēsturē. Protams, mēs neesam bijuši klāt tajās visās pārējās sezonās 50., 60., 70. Gados, bet nu, cik mēs esam lasījuši vēsturi, cik es esmu lasījis vēsturi, es neatceros, ka būtu kaut kas tik ekstremāls, tik daudz apstākļu dažādi sakrituši, vispasaules apstākļi kā pandēmija, kā pasaules čempions, kurš neaizstāv savu titulu galu galā, tas arī noticis uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmas reizes. Es vienu reizi atceros, starp citu, tas bija tad, kad Jones Sērtis, nu, ko es atceros, es lasīju, es neatceros, es tad vēl nebiju, bet Jones Sērtis nokāpa no MV Agusta un iesēdās Lotus Formula 1 mašīnā un neaizstāvēja savu čempionu titulu. Bet, nu, kopumā, man liekas, šī ir ļoti, ļoti dīvaina sezona. Nu, jāpiekrīt. Es arī, nu, no tā brīža, kad es sekoju un, jāsaka tā, nu, savā dzīvē var droši teikt. Es domāju, droši varam teikt. Nu, šādas sezonas nav atmiņā un jāpiekrīt apskatniekiem un cilvēkiem ar zinām lielāku pieredzi. Tātad, un tiešām arī pārlasot šo vēsturi, nu, šāda apstākļu kombinācija vēl nav bijusi, ka tik daudz ārēja apstākļu īstenībā ietekmē sezonu un tos rezultātus. Un kaut tie šodien mēs skatāmies, mums nedēļas noglēvus Eiropas lielā balva. Nu, Eiropas lielā balva tā it kā nav skaidrs, kas tas tāds pa pasāku, kur tas notiek. Nu, skaidrs, ka tikai ka Eiropā notiek. Un nedaudz paskatoties vēsturē, arī izrādās, Eiropas lielā balva ir jau bijusi. Tā nav, tas nav jaunis, īpaši 91. 95. Gads Eiropas lielā balva tika aizvadīta pasaules čempionātā, toreiz vēl 500 kubikcentimetru klasē. Un pirmoreiz 91. Gadā šī Eiropas lielā balva parādījās kā aizstājējs Dienvidslāvijas lielai balvai. 91. Gads. Es arī nedaudz parakājos vēl nedaudz dziļāk. Izrādās, jā, šis viens no kariem Eiropā, 10 dienu karš tā saucamais ir bijis. Tur Dienvidslāvija ar Sloveniju cīnījusies 10 dienas. Un viss šī situācija, nu tā tad, nav ļāvus aizvadīt šo Dienvidslāvijas lielo balvu. Aizvadīt viņa tika haramā, ja nevaldos, un tātad Veins Rēnijs uzvarēja šajā sacīkstē, bet jā, nu tātad arī dažādi politiski iemesli dēļ ir bijuši šīs. Šodien nav tik aktuāli, bet mēs redzam, ka atkal mēs esam atkal pie Eiropas lielās balvas, kas notiek Eiropā. Un zināmā mērā arī šis nosaukums ir nācis no tā iemesla dēļ, ka mums ir visu tā neskaidrība ar posmu nosaukumiem. Nu, lai gan mēs tajā skatrā ar tevi pārrunājumu varēja un atrast kādu tuvējo mazo pilsētiņu, kurai dot šo godu un piešķirt lielās balvas nosaukumu. Nu, bet tas tā sīkmas. Starp citu, jā, 91. Gads vēl, ko es, nu, tas neatiec varbūt uz situāciju šodien, bet tie ir tehniski, kas paskatījos, interesanti ir, ka 91. Gads bija viena no tām retajām ir vienīgā reize, kad pasaules čempionātā piedalījās rotordzinēji. Rotordzinēji šajā 500 kubicentru klasē un vienīgā reize, kad piedalījās gan Nortons, gan arī Roton, arī tāda mociklu marka, kas būtībā ir tas pats Nortons,
kur izveidojas ar viens no inženieriem, kas aizgājas prom no Nortona rūpnīca. Tā kā arī, un kūs punkts, tā kā reāli 91. Gads ir gads tīri tehniski arī, kad pirmo un vienīgo reizi ar pasaules čempionātos brauc šie rotori dzinēji, kas nu, tātad bija pietiekami ātri un interesanti, bet nu, finansējums neļautu attīstīt, un šobrīd mēs visi braucam ar normālu virzuļu dzinējumu, ar apaļiem virzuļiem, mums nav ovāla virzuļa, mums nav nekāda rotori, mums ir apaļa virzuļa, un šobrīd nu, topā mums ir četri laikam rindā, tā teiksim, skatoties uz kopvērtējumu. Ļoti augsts ieskats vēsturē un arī tehniskajā lapusītē mūsu podcastā, bet tagad mums jāatgriež laikam pie tādām aktuālākām lietām. Viena no ļoti aktuālām lietām ir tas, vai Valentino Rossi startēs Valencijā. Tas ir liels jautājums, iekavējies viņam pasākums ar Covid. Bija un vēl tests, kas tika veikts nedēļas sākumā, bija pozitīvs par laimi. Vakarā tests bija negatīvs, nu tas nozīmē, ka šodien jau uz tādu gandrīz prom braucošu vilcienu pēdējo vagonu ir ielicis Valentino Rossi, jo pēc MotoGP noteikumiem viņam ir jāveic atkārtots tests pēc 48 stundām, kas ir tikai piektdienas vakarā, tā kā pilnīgi noteikti piektdienas treniņus viņš izlaidīs. Tātad šodienas treniņus patiesībā laikam jārunā tādās kategorijā šodien treniņus viņš izlaidīs. Ja tests būs negatīvs, viss būs kārtībā, sestdien, svētdien viņš startē. Ja tas būs pozitīvs, mums jau ir zināms aizstājējs. Jā, amerikāņu superbaika brauc. Gerlofs, tātad, nu, varbūt negaidīt. Šeit vienmēr jautājums, kāpēc ne Lorenzo? Kur ir Lorenzo un kāpēc ne Lorenzo? Jo parasti mums šādos gadījumos pamata braucēji aizstāja testu braucējs. Nu, šī gadījumā, ja maka, tas ir Jorge Lorenzo. Un tomēr, ja Max tātad izvēlnie bija tātad lēmums izmantot ne Lorenzo, bet amerikāņš superbaikers, tad viņš šo sezonu ļoti labi nobrauc arī pasaules superbaika čempionātā. Tā ir debijas sezona, un viņš bija 11. Ar trim piedestāliem, tā kā tur ir viss kārtībā, es domāju, ar braukšanu. Nu, no otras puses, protams, kāpt uz MotoGP klases motocikla. Izskatās, ka laika apstākļi arī varētu būt diezgan sarežģīti, varētu būt slapjā sacīks, vismaz slapjie treniņi. Es tev saprotu. Bet tas dotu nu, pamatīgu, es domāju, stresu un sarežģītu. Protams, tur uz kaut kādu rezultātu nu būtu ļoti grūti cerēt. Tā kā tomēr laikam cerēsim uz Rossi negatīvo testu. Šodien, un Rossi ir ieradies ar citu lidmašīnu jau arī tātad jau Spānijā, un tomēr cerēsim, ka brauks pamats sastāvu braucēs, lai gan nu, tā būtu, protams, amerikāni milzīga iespēja, un viņš, jāsaka tā, viņš jau šobrīd ir sarakstos, un arī jau labi. Jā, nu par Lorenzo, jā, skaidrs, Lorenzo mums ir testers, bet nu pēc tās visas situācijas izstāsta, ka Yamaha lēnām kratās no viņa vaļā, tā latviski izsakoties pēdējos testos Portimao, mēs jau iepriekšējos posmos komentējām, ar tevi arī pieminējām, bija ļoti lēns Lorenzo, viņš startēja turklāt ar šo prototipu motociklu, kamēr pārējie nevarēja ar viņu tur braukt un brauc ar parastiem ielas, ja Maks Močiem pat bija ātrāk par Lorenzo, tā kā nu, tā situācija ir dīvaina, viņš pa vidu nekur laikam nav braucis, acīm redzot, nekas nav dzirdēts, trenējies nav, Rossi arī izteicās, ja nu grib būt par testu braucēji, nu tad Lorenzo ir jāsāk trenēties, un tā kā viņa iespējamā pārēja uz aprīlija, kā testu braucēji lomā arī vismaz no Aleša Spargro puses tika nokritizēta, nu Aleša Spargro izteicās, ka jā, nu protams, Lorenzo ir lielisks braucējs un pieredze milzīga, bet kā ir ar viņa motivāciju un fizisko sagatavotību un treniņu, tas ir cits jautājums, tā kā laikam Lorenzo tā, nu, pamazām mums sāk noiet no skatuves, bet man bija cits jautājums. Pirmā lieta, ko es iedomājos, kas tiks izsaukts no superbaikiem, man liekas, ka bija jābūt jaunajam turkam Toprakam Razgati Oglu. Labi, ka nesajaucos uzvārdu izrunā. Jā, tad būs vieglāk. Tad būs vieglāk. Būs nedaudz vienkāršāk. Jā, Nu, netika izsaukts, jā, nu, tur arī atcina, nu, kaut kādu tur noteikti, es domāju, ir tam pamats un ir kaut kāds aizklis, ko mēs noteikti nezinām. Jā, loģiski tā būtu, jā, jo viņš šobrīd ir tiešām Yamahas uzlacošā zvaigzne un viennozīmīgi ir
ir ceļā uz nu, aizvien augstākiem pakāpieniem, ņemot vērā to arī, ka viņa mērķis, protams, ir uzvarēt pasaules superlaika čempionātā pēc iespējas ātrāk, kamēr viņš vēl ir jauns, tā teiksim. Bet jā, nu šī kombinācija, nu otrs puses arī mēs varam saprast, ja māku katrā ziņā, nu, šāda pārēja ir diezgan riskanta, es domāju, tādā ziņā attiecībā pret braucēju. Nu, tomēr ielikt uz MotoGP klases prototipu no Superbike ir liela starpība, un nu, varbūt šie rezultāti, kas nu, varētu nebūt īpaši labi, nu, varētu arī atstāt varbūt kādu psiholoģisku iespaidu. Tā kā, nu, es domāju, ka lai Topraks mierīgi pacenšās, atpūšās un brauc ar Superbike, vinē pasaules čempionu titulu Superbikos un tad pāriet uz MotoGP. Bet Amerikā, nu, jā, amerikānam savukārt ir, Gerlofam ir Amerikas Moto Amerikas pieredze, protams, un tā kā, nu varbūt katrā ziņā, nu, viņš, ja viņš labi nenobraukt arī, viņš neko nezaudēt, tā kā, es domāju, ka šeit viņš tikai iegūt, un drīzāk, ja Turks mums braukt, tad viņš vairāk zaudēt, jo rezultāts tiešām slapjā trasē, nu, nekas tad. Jā, nu, droši vien pāriet, nu, ļoti, ļoti sarežģīti un grūti, un no otras puses tomēr tā komanda jau saprot, cik tas ir sarežģīti un grūti, un es ļoti ceru, ka, ja atnāk Topraks, tad nenorakt viņa karjeru tikai tāpēc, ka viņš uzreiz pirmajā sacīkstē nav tur topā. Nu, katrā ziņā neoficiāla informācija bija, ka tur ir konflikts ar sponsoriem, jo Toprakam, kā izrādās, ir Red Bull sponsors, un mums ir visur šeit Yamaha Monster, un kas interesanti, kad Yamaha Superbike'ā viņš tomēr startē ar savu Red Bull Monster atbalstītā komandā, bet nu, tur varbūt tās naudas ir mazākas, un Topraks ir ļoti uzstājis uz to, ka viņš no savu sponsoru neatteiksies, un nu, komandai nekas neatlika, tomēr Turks baigais talants laikam ir. Un tieši tāpēc es ļoti, ļoti gribēju viņu redzēt, neskatoties uz to, ka, protams, tas ir riskanti un tā tālāk, bet ļoti gribējās redzēt, kā viņš sev parādīt nu, šādā gadījumā. Šādā iespējā, bet nu, visdrīzāk jau brauks Rossī, kā mēs te norunājām, un ja jau pirmoreiz ir tas tests ir bijis negatīvs, tad nu, teorētiski pēc 48 stundām vajadzētu būt visam kārtībā, bet to mēs uzzināsim piektdienas vakarā. Un... Nu, par testu braucējiem runājot, mēs varēsim redzēt, kā Lorenzo Salvadori brauks arī. Mēs zinām, Bradley Smith ir nomainīts līdz sezonas beigām, un Smitha gadījumā arī izskatās, kā aprīlī mēģina var, tā kā tu izteicies, kratīties vaļā no Bradley Smitha, jo arī nu, viņa rezultātā tad, nu, praktiski visu sezonu braucot, kā sacīkšu, braucēm patstāvīgā šajā pozīcijā, nu arī nu, nekas jau tur īpaši nav. Nu šobrīd arī, kā pats es, arī kā Aleš Espargaro izteicās, tad viņam vajadzīgs ir braucies, kas, nu, braukt tā kā viņš ir pat viņa ātrāk, tad tur var kaut kāda izaugs būt, bet Bradley Smith rezultāti, ne epizodiski tur kaut kas ir, bet nu laikam tomēr tā arī to informāciju gūt nevar. Jā, nu pirms mēs ķeramies klāt aktuālām lietām sakarā ar mūsu pretendentiem uz titulu, laikam visās klasēs ātri pāriesim pāri, visvairāk, protams, MotoGP. Vēl par Iker Lecon, Lecona mums arī nepiedalīsies Covid dēļ, šoreiz gan viņš pats, arī nav saķērs to Covid, bet viņa brālis un asistents, nu tas, kas palīdz braucējiem, ar ko viņš kopā dzīvo, starp citu arī Andorā, ir pozitīvu testu uzrādījis, un pēc Andoras noteikumiem arī tas uzreiz nozīmē nekāda izbraukšana no valsts un jāpaliek ir karantīnā, tā kā Ikers nebūs. Es neesmu izsekojis, godīgi sakot, vai KTM kaut ko ir pieteikuši viņa vietā, respektīvi Tektroā, vai nav, vai tu kaut ko zini? Līdz ar to... Nē, nav. No, šobrīd, es domāju, šī ierobežojuma arī pamatīgi sasien rokas komandai. Nu, iespējams, ka jebkurā citā situācija komanda nekavējoties atrast nomaiņu, jeb pievienāt Dani Pedrosu braukt. Bet, es domāju, šobrīd nē. Lecona nebrauks, un te jautājums, vai viņš vispār tiks uz nākošo posmu, ja meldos šī pašizolācija jāievēro ir karantīna. 10 dienas, nu, vai viņš tur varēs tikt vispār, iespējams, ka varbūt abas puses. Nu, tas, laikam, mums baigi neinteresē šobrīd, protams, Lecoram bēdīgi, bet mēs skatīsimies, kas notiek spicē, un mums tur ir ļoti daudz intrigas, un ķeramies klāt pie mūsu četriem vadošajiem braucējiem, tātad Mirs Quartararo, Vinales un Morbidelli MotoGP klasē.
Četri braucēji atrodas ļoti tuvu, visi 25 punktu atstatumā, visi četri, un turpat 3 punktus aizmirē ir arī Andrejā Dovizioso, kas šajā tabuliņā varbūt neietilpa, un pats viņš vismaz savas cerības ir norakstījis un savas iespējas pacīnīties par titulu pēc iepriekšējā posma, neveiksmīgā, bet nu, matemātiski, tīri teoretiski, viņš ir salīdzinoši pat tuvu. Matemātiski gan ir 14 braucēji vēl, bet nu labi, mēs norunājam aizskatri arī, ka par to nepieminēsim, bet es tomēr pieminēju, 14 braucēji ir. Ja, tas ir arī fantastisks statistikas rādītājs, bet šie četri, ko jūs redzat, tie ir laikam tie galvenie, kam mums būs jāpievērš uzmanību. Jā, nu četri, jā, es arī piekrītu, mēs runājam par četriem, lai gan Dovizioso arī pie kaut kādas labas apstākļas sakritības var, nu ja necīnīties par čempionu titulu, katrā ziņā uzlabot, ļoti, nu, finišēt labā vietā, es tā teikt, sezonas beigās, savā pēdējā vismaz sezonā šajā dzīves periodā, var finišēt, nu, trīniekā, varbūt pat trīniekā, kāpēc ne. Tā kā, nu, Dovizioso mēs paturam prātā, bet, nu, laikam šī galvenā cīņa, protams, starp tevis nosauktiem pirmiem četriem, tad Mirs mums ir vadībā 14 punkti, ir priekšā Quartararo, 19 Vinjalesam, 25 Morbidelli. Nu, Morbidelli pēdējā brīdī ieliec mums šajā arī četriniekā ar savu pēdējo uzvaru, protams. Un, jā, nu, tās, nu, šeit varbūt kaut kādu pikantu un piešķir situācija tas, ka Mirs ir vadībā, viņš ir mierīgs, viņam tur ir viss kārtībā ar motociklu, savukārt sekotā ir 300 Maxa braucēji, tātad Rūpnīcas un satelīta komandas Petronas braucēji, kuriem absolūti milzīgas problēmas ir ar dzinējiem ar šo savstarpējo cīņu. Ja? Tātad tā ir jebkurā gadījumā savstarpējā cīņa, un viņi ņems punkts viens otram nos noteikti, varbūt nemīram. Tā kā, nu, Jā, pirms es tev pajautāšu, kurš ir tavs favorīts un uz ko tu liktu ķīlā savu māju, kurš izcīnīs čempionu titulu. Izstāstīšu arī situāciju par dzinējiem. Kā jau tu pieminēji, dzinējiem situācija ir diezgan smaga, jo īpaši tā smaga ir Yamaha braucējiem. Tad īsumā tā situācija sekojoša. 5 dzinēji šogad ir pieejami uz 14 posmu sezonu katram braucējam, un tas nozīmē, ka katram dzinējam jāiztur aptuveni 1500 km ir, ņemot vērā, ka vienā posmā ir plus mīnus 550 km jāveic tā kopējā distance. Tas ir pilnīgi normāli, jo arī tad, ka mums ir 20 posmu sezonu, tad ir 7 dzinēji uz visu sezonu, līdz ar to nu, tas noskrējums aptuveni tas pats vien ir. Bet atceramies, ka sezonas sākumā bija diezgan pamatīgas problēmas ar motoriem Yamaha, kur faktiski tika norakstīt Jerez jau pirmajā posmā 3 Yamaha braucējiem dzinējumi tika aizsūtīt prom atpakaļ uz Japānu un bija šīs problēmas, ko mēs aprunājam. Līdz ar to Vinjalesam ir vissliktākā situācija, viņam ir palikuši 2 motori šobrīd pieejami un no šiem diviem motoriem vienam nobraukums ir 150% no manis nosauktās distances, tātad krietni jau pāri, un otram ir 200%, kurš jau ir divreiz nokalpojis jau nepieciešamo distanci. Nu kā ar Yamaha ar to cīnās, protams, ierobežo apgriezienu skaitu, kas nu, ietekmē motocikla ātrumu taisnē. Labā ziņa laikam ir tā, ka Suzuki arī nevar izcelties ar baigo ātrumu taisnēs, līdz ar to tas nav tik ļoti jūtams. Ja viņi cīnītos ar Honda vai Ducati tur vadošajās pozīcijās, tur tā situācija būtu krietni bēdīgāka. Quartararo, starp citu, ir situācija krietni labāka ar motoriem, viņam vienīgajam ne tikai aizsūtīts, tas dzinējs uz Japānu, līdz ar to viņam ir 3 motori vēl joprojām pieejam, tikai viņš ir favorīts šajā Yamahas trio, attiecībā uz dzinēju, viņam viens motors ir 180% nokalpojis, viens uz 100 apmēram, un viens ir ļoti svaigs, tikai pusi no savas distances ir nobraucis. Morbidelli arī tā situācija nav īpaši laba līdzīga, kā Vinjalesam ir, un savukārt Miram, nu tā ir vienkārši skaista, rožaina, tur viņam nekādu problēmu, viņam viens dzinējs vispār nav izmantots, vēl joprojām stāv svaigs, un droši vien, ka viņi vilks to ārā un sāks izmantot šeit Valencijā, viņš ir iebraukāts tikai laikam kvalifikācijā, tur nobrauk kaut kādu 40-50 km esot, tā kā. Bet, ja mēs pastamies uz visiem pārējiem braucējiem, tad viss ideālākā situācija ir Marquesam, kurš gan necīnās par čempionu titulu, tie ir teorētiski, viņš ir 13. Vietā, matemātiski tajā cīņā viņš ir, bet, nu, protams, teorētiski viņš necīnās. Praktiski tā jāsaka, viņam ir veseli 2 dzinēji, kas ir pilnīgi svaigi, un viņš var vilkt ārā un, nu, tā kā ar maksimāliem apgriezieniem braukt. Un man liekas, ka viņš to arī darīja, un Honda ir uz augšu pejošas līknes, un mēs varam sagaidīt, ka viņš varētu iejaukties šo 4 braucēju cīņā. Man tieši tā, man jāpiekrīt, ka
Mēs runājam par 4, par 5, bet šeit jau arī pāri jau nestāvēs uz vietas. Un tā ir tā pēdējā iespēja sev parādīt, likt par sevi runāt, par sevi atgādināt. Un tev pieminētā dzinēju šīs rezervītes vienam otram ļaus, es domāju, tiešām skaļi nobeigt sezonu. Nu, būs savu jautājumu, tātad netieši uzdot to par šo mājas ieķīlāšanu. Nu, katrā ziņā es šobrīd esmu ļoti, ļoti pozitīvi noskaņots domājot par miru, jo, kā jau tu teici, tur ar dzinējiem ir viss kārtībā, ar pašu miru ir viss kārtībā. Šī vadošā pozīcija viņam arī nākusi būtībā negaidīti un nav tā, ka viņš šobrīd ļoti pārdzīvo un kaut kādu spiedienu izjūt, bet tā pakāpeniski lika, tā metodiski, viņš metodiski uz to ir gājis, un šobrīd viņš ir tur, viņš ir priekšā, un viņš tur priekšā ir lielā mērā pateicoties pārējo problēmā un arī savai stabilitātei. Nu, šobrīd es esmu par Suzuki, jā. Es tev piekrītu, ka viņam viss kārtībā ir, bet nu, lai būtu interesi un intriga arī mūsu starpā, un pēdējos trīs posmos arī mēs varētu viens otru zobu pavilkt tiešraidēs, starp citu, jā, turpinām skatīties TV3 sports kanālā, tiešraids būs rīt un parīt, tāda sestdiena kvalifikācijas svētdiena sacīksts. Tad es likšu uz Quartararo šajā gadījumā, un man viņš arī, kā jau vienmēr, ļoti paticis jauns un sprauns. Un skatīsimies, kā viņa veiksies. Viņš pats katrā ziņā arī ļoti teica, ka viņš ārkārtīgi gaida Valensiju un ka tur, ja Maha varētu izskatīties labāk un tās problēmas, kas bija iepriekšējā posmā, varbūt Aragonā, varētu nebūt. Nu, redzēsim, kā tas būs, kā tu jau vairāk kārt teici, mums jāgaida sacīkste. Es pavisam īsi vēl par riepām izstāstīšu un tad tālāk gribētu dzirdēt no tevis arī īsu pārskatu par Moto 3 un Moto 2 favorītiem, kas mums tur izskatās, kā mums galvenokārt jāpievērš ir. Uzmanība. Jā, par riepām tas ir viens no tiem laikam aspektiem, kas ir nu, izšķirošs šajā sezonā izrādījies, jo īpaši Ducati komandai, jo uz 20 gadu sezonu Michelin atveduši sašķirīgās riepas ar krietni mīkstākām sānu daļām, šīm sānu virsmām, un nu, lielā mērā tas ir nācis par labu, protams, gan Suzuki, gan Yamaha motocikliem, kas ļoti ilgu laiku līkumos pavada uz šīm sānu, jeb plecu daļām, riepām, un līdz ar to var pilnvērtīgi izmantot šīs jaunās riepas. Savukārt Ducati un Honda, nu, viņiem motocikli V, 8 tomēr pilnīgi citi, V4 un pilnīgi cita tipa motocikls iebrauc līkumā lielā ātrumā, pamatīgi nobremzē, izslīdina aizmugurējo riteņu, pagriezās uz izeju, kur jābrauc un pilna gāze grīdā un tad vienkārši nokontrolē izeju. Un tas ir pilnīgi milzīgi atšķirīgi, kā mums strādā, protams, Yamahas un jo īpaši Suzuki inline šie 4 motori. Līdz ar to tur tās priekšrocības arī parādījušās ir no Michelin puses un ļoti žēl man patiesībā ir par Ducati, jo atceries Ducati savulaik startēja ar Bridgestone, vēl Bridgestone laikos viņiem pagalam nekas negāja, viss bija bēdīgi un tiklīdz pārēja bija uz Michelin 16. Gadā, tā momentā parādījās pirmās uzvaras un cerības, ka nu tik būs, nu tik iesvaļā un tomēr atkal ar jauno riepu ir problēmas un tas motocikls negriežās tajā līkumā. Jā, tu pieminēji V8, cerptīt, jā, V8, es neteikšu V8 vai V6, bet ir bijuši pasaules čempionāti, arī, ja nemaldot Moto Guzzi uz apsolos papētīt šo jautājumu, bet Moto Guzzi bija kaut kas līdzīgs, milzīgs tāds monstrs trasē, un tā kā arī šādi, ir mēģināts visādas dzinēja konfigurācijas, kas tik nav mēģināts īstenībā. Es par Formula 1 vēsturi lasīju, tāpēc es par to V8 tagad aizrāvos. Labi, kas mums notiek Moto 3 un Moto 2 izstāsti? Moto 3 Alberts Arenas čempionāta līderis, 19 punktu viņš ir priekšā Ajo Guram. Šās pirmajā trīniekā, otrās otrajā vietā čempionātā. Lielā mērā pateicoties absolūtam haosam, kas notika aiz muguras, tur pārējiem mums pilnīgi no viena grāva i otrā. Tātad Arenas, Ogura un vietī 20 punktus zaudē Albertam Arenas. Nu, tas arī tātad ir nekas. Un, tā kā Moto 3 būs interesanti un līdz pēdējiem brīdim interesanti, katrā braucienā interesanti. Moto 2 savukārt ir saistoši ar to, ka mums Sam Slozer ir izvirzījies čempionātu vadībā. Mums te vienu brīdi bija Luca Marini, Bastianini, un likās visi kārtībā.
Pēkšņi Sems Lovs pēdējos posmos demonstrē tādu stabilitāti, tādu ātrumu, ka, nu, taktisku arī domāšanu trasē. Šobrīd viņš ir čempionāta vadībā, viņam 7 punktus zaudē Bastianini un Marini jau 23 punktus. Un pēdējās sacīs Luka Marini, jāsaka tā, kopš tā brīža laikam, kad nu, jau kuro reizi, bet aizvien nopietnāk sāka runāt par viņu pāriešanu uz MotoGP, un tad sajūt kaut kas viņam pašam ir noticis, jo nu, viņa sniegums ir ne sacīkstē, ne arī trenījos un kvalifikāts, tur nekāds pilnīgi, tur nekā nav. Un pēdējo posmu, kaut kā 4 posmi, ja nemaldos, ir nu, punktu ziņā, punktu īsti nabadzīgi bijuši, un šobrīd Marini ir tikai trešais kopvērtējumā. Nu, vēl bez ekiem mīnus 48 punkti, bet nu, bez ekiem arī var mēģināt tikai palīdzēt. Marini par čempionu titulu laikam bez ekiem būs grūti iesaistīties. Bet es šeit Moto2 laikam liktu uz nu, viņš šobrīd ir uz tā pareizā ceļa, un palikt uz trīs sacīkstēs, pēc tam šīs praktiski, mums ir nedēļa starp sacīkstēm, te pat īsti nevar neko savārīt. Nu. Galvenais ir uzmanīties, neatrasties kādam vīrus slimniekam turmē. Jā, katrā ziņā ļoti patīkam, ka Sems Lovs ir atgriezies, tas mans komentārs jau sezonas sākuma atcerēs, viņam bija viens posms jāizlaiž un izstījās, ka tur uzreiz izmetīs no cīņas par titulu, ņemot vērā, ka mums īsāka sezona kopumā, bet nākamajā sezonā ļoti iespējams tiešām Marini, mēs redzēsim kopā ar Bastianini pat vienā komandā, sponsorāma, ja tur vienosies Valentino Rossi puse un Ducati puse tajā visā sakarā, nu un atcerēs, ka mums Jorge Martins arī vēl viens Moto2 klasbraucējs, kuram arī bija jāizlaiž vairāki posmi COVID-19. Viņš būs arī MotoGP klasē nākamajā sezonā kopā ar Zarko, starp citu startais Pramac vienībā. Tā kā Ducati ir sakārtojuši sistēmu zem sevis, zem fabrikas komandas, tur jaunie talanti ir nosmelti nepaknapu no Moto2 klases, nu tagad jaunajiem ir jāparāda vispirms sevi šogad atlikojušies trīs posmos un jāizcīna tas Moto2 čempionu tituls. Tā kā būs ļoti aizraujoši un vēlreiz atgādinu sestdienu kvalifikācijas svētdien sacīks, viss mēs rādīsim arī tiešraidē un pēc nedēļas to pašu vēlreiz, tai pašā trasē vēlreiz, bet zem cita nosaukuma. Par nosaukumiem runājot, tātad es atradu, atcerējos un atradu vēl vienu jocīgu nosaukumu. Expo 92 lielā balva. Expo 92 lielā balva, pie tam tas nenotika 92. gadā. 88. Gads Heresa. Un sacīkste nosaukt, protams, par šo gaidāmo vispasaules izstādi Seviljā, bet 92. gadā, tā kā Expo 90 bija. Un man liekas, ka tur pati sacīkste. Balva un pats kauss arī bija ļoti dīvains. Ja es nemaldos, ir bildes kaut kur ar šo Expo 92 logotipu un talismanu virsū, kas izskatījās diezgan savādi. Tā kā kas tik nav bijis MotoGP vēsturē, un pilnīgi noteikti mēs arī par šo sezonu skatīsimies apkārt pēc 10 un 20 gadiem, un teiksim, jā, tas 20. Gads ar Covid bija traks. Mēs tur bijām, mēs tur redzējām. Tā kā es ceru, ka arī jūs redzēsiet un tiekamies tiešaidē sestdien un svētdien. Visu labu!